Latvian Dainas about fall. All pictures are taken by me, Ilze Be, in Sigulda, Latvia. Audz miezīti, ņem krūmiņu, šo rudeni vajadzēs. Ies māsiņa tautiņās, ņems brālītis līgaviņu. Rudentiņ, bagāts vīrs, daudz tu mums dāvināji. Pilnas klētis labībiņas, pilnas ķešas sudrabiņa. Rudens nāk, rudens nāk, ne visiemi rudens nāk. Bitītei, meitiņai, tām abāmi rudens nāk. Bitīt savu skrējumiņu baznīcāji dedzināja. Meitiņ savu krājumiņu dal vienā rītiņā. Rudu, rudu, rudenīti, tavi svārki noplukuši. Kā nebūtu noplukuši āru, pļāvu, riju kūlu. Kas rudini godināja, kas to dižu dižināja? Rūdzu klētes, miežu klētes, braši, bēri, kumelīni. Rudens nāca, rudens nāca, rudens darbi nedarīti. Bāliņam ir līgaviņa saderēta, neatvesta. Eita, puiši, raudzīties, vai dzeltēja purva bērzi? Ja dzeltēja purva bērzi, laiks meitiņas bildināt. Es pazinu to meitiņu, kurai kāzas šoruden. Domādama vienstaigāja, vai ir visi gabaliņi?